Mēs bijām slepkavs. Arī es biju slepkavs. Nāc ārā. Sēdi pie sienas. Осень ждите обратно. Как же я рад тебя видеть. Я рад тебя видеть, брат. Один дом, три замка и 10 тысяч долларов наличными. Visākums bija pulkstens 3, notikusi ielaušanās, sadurt viņu palīdz. Smadzenes izšķēdītas. Ātra nāve. Visu Latvijas iekšlietu sistēmu cer, ka atradīsiet vainīgu. Bet kāpēc ban? Es to savu plaucību, un jūs? Atdodiet, tas ir mans! Sēdēt! Kā tu skatīsies acīs savam vectēvam? Bet tas viss nav gaismā. Ar šo es, Natālija Laukjāna, izsaku savu vēlēšanos. Dobrī večer, gaspažā mūs. Ticība nākotnē tā ir liela privilēģija. Lakfaņi cerse? Labprātīgi. Sadarboties ar Valsts drošības komiteju. Jūs te pirmie ir datums? Datums. Paraksts.